Re! Viss ēters ir te! Dmitrijs Homenko saņēmis ministru kabineta atzinības rakstu par nozīmīgu ieguldījumu un augstu darba kvalitāti ekonomiskās noziedzības apkarošanā. Par policistu viņš nolēma kļūt mācoties vidusskolā. 12. klasē man nebija vēl izpratnes par to, kādi policisti mēģ būt un kāds es gribētu būt. Es zināju tikai vienu, ka es gribēju ķert noziedzinieks. Es gribēju, lai noziedzinieki nav uz ielam, lai viņi mums neapdraud. Pavisam nesen viņš iecelts par policijas koledžas direktoru, vēl nav paspējis izpakot mantas, bet jau ir gatavs pastāstīt par saviem plāniem jaunajā amatā. Dmitrijs vēlas papildināt esošo mācību programmu. Viņam ir skaidra vīzija, kā jāsagatavo jaunie policijas darbinieki tā, lai tie būtu tādi, kādus vēl saņemt savās rokās policijas struktūru vienības visā Latvijā. Visas tās plašas zināšanas un informācija un koleģu pazīšanas ārzemes un iegūtas no ārzemēm iegūta pieredze, viņa man ļauj nedaudz plašāk paskatīties uz šo mācību procesa organizēšanu un tāda veida es tagad esmu uzņēmies uztaisīt jaunu, aktīvu un uz starptautisku sadarbību orientētu komandu, kura mūsu topošiem policijas darbiniekiem nodrošinās kvalitatīvākus, es domāju tāda ziņa, kā inovatīvākus, apmācību resursus un materiālu tehnisku nodrošinājumu. Pēdējos gandrīz 10 gadus Dmitrijs strādā ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldē. Viņa pienākumos arī ietilpa vadīt kibernoziegumu apkarošanas nodaļu. Ļoti dedzīgs profesionālis, īsts komandas līderis. Var teikt tā, ka mēs viņu pat saucam tā kā ideju ģenerators. Enerģijas lādiņš, cilvēks, kurš ar savu enerģiju spēja uzlādēt visu komandu biedru baterijas. Dmitrijam ir augstas ļoti darba spējas. Viņš ļoti efektīvi strādā, ir spējīgs koncentrēt uzmanību no kaut kādiem sīkumiem uz lielo strateģisko tvērumu un arī no strateģiskā tvēruma uz tādām varbūt smalkām detaļām, un šīs īpašības piemīt mūsdienīgiem vadītājiem, mūsdienīgiem vidējā un augstā posmā menedžeriem. Lieliskas prasmes strādāt ar personālu, ar cilvēkiem, spēja motivēt katru darbinieku. Dmitrijs stāsta, ka policijā nekad nebūs garlaicīgi. Izaicinājumu negaidīt pavērsienu rodas katru dienu. Tieši tas viņā uztur entuziasmu un dzīves prieku. Tikai pēc 10-11 nodienēkam gadiem es esmu iemācījies atpūsties no darba. Pirmie 5-7-8 gadi pāriet ātri tāda izmeklētāja romantika, kad tu gatavs strādāt dienu un nakti, lai tik atklāt to nozīmi, tā ir visiem. Un šī romantika viņa ļoti garšīga priekš jauniem specialistiem un tiešām tas aizrauga. Tāpēc cilvēkiem patīk lasīt detektīvus. Tāpēc, ka tieši tajos detektīvos tiek aprakstīta tā romantika. Dmitrijs policijā strādā jau 20 gadus. Policija, viņprāt, ir tik daudzpusīga iestāde, ka katrs cilvēks ar savām spējām un prasmēm te atradīs tādu darbu, kas rada gandarījumu. Es nenovēlu nevienu sekundu dienu, ko esmu vienais policijā, un novēlu arī citiem sekot līdzi savai izvēlei un cīnīties par to, kas tiešām ir svarīgi. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.